Re, viss ēters ir te! Pirmais laikraksts latviešu valodā ar nosaukumu Latviešu avīze iznāca pirms 200 gadiem. Tas tika izdots Jelgavā. Šī avīze tiek uzskatīta par nozīmīgu atskaites punktu Latvijas mediju attīstībā. Pirmā avīze bija 4 lapušu bieza un tās tirāža 200 eksemplāri. Par godu šim notikumam Ģedāra tēlēs Jelgavas vēstures un mākslas muzejā atklāta izstāde Latviešu avīzes 200 ceļā uz mediju sabiedrību. Šī ir visilgāk iznākusī avīze Latvijā visos laikos. Laikraksts iznāk 94 gadus līdz 1915. Gadam, kad Jelgavā ienāk ķeizariskās Mācijas karaspēks. 94 gadu laikā avīzes izskats un iesiešana krietni mainās. Avīzes pirmsākumos tai jāveic būtiska misija, proti latviešu cilvēki jāpieradina lasīt. Tas nav viegls un ātrs uzdevums, jo daudz nemaz nemāk lasīt, savukārt tie, kuri prot, nav paraduši maksāt par ziņām. Laikrakstā pašā lasām tādu pārmetumu, ka cilvēki ir skopi un laikrakstiem naudu neatvēl, bet 10 reizes vairāk naudas atstāja krogā. Būtisks pagrieziena punkts notiek ap 1850. Gadu. Salīdzinoši īsā laikā abonentu skaits palielinājās 10 reizes, sasniedzot 4100 cilvēku. Tas gan nav patiesais lasītāju loks. Bieži avīze abonēja vairākas mājas kopā. Tiek lēsts, ka tolaik vienu avīzes eksemplāru izlasīja 10 līdz 100 cilvēki. Lūzuma punkts saistās ar Krimas karu, kad karo Krievija un Turcija, arī geogrāfisko vietu nosaukumu mums šobrīd ir atkal aktuāli, bet 19. Gadsimta 50. Gadu pirmajā pusē, tad laikraksta redaktors Rudolf Šulcs sāka ļoti aktīvi publicēt šīs kara ziņas, un lai lasītāji saprastu, arī pievienoja gan Krimas karti, gan Eiropas karti, lai saprastu, kur notiek kara darbība. Tēmas, par ko tolaik raksta Latviešu avīzes, ir visdažādākās. Diezgan liels īpatsvars ir baznīcas ziņām dažādām, bet absolūti ne tikai ir pat sensācijas, ir ziņas par slimībām, ir nu, vēlākā laikā vēlāk ir arī kara ziņas. Un tad ir visādi derīgi padomi, kas ir ļoti vērtīgi. Tādās lielās līnijās es, protams, gribētu salīdzināt, ka šie laikraksti pirms 200 gadiem varbūt arī vistuvāk līdzinās šobrīd internetu ziņu portāliem, kuros arī ir pilnīgi viss kaut kas. Izstādi par latviešu avīzēm tapusi gaidot pirmās grāmatas latviešu valodā 500 gadi, kas tiks svinēti pēc 3 gadiem. Mēs tā kā vēlamies aktualizēt iespiestā vārda nozīmi tā kā domas attīstībā, vispār mūsu nācijas dzimšanā, tajā, kāpēc mēs varam šobrīd dzīvot tādu veidu sabiedrībā, kādā mēs dzīvojam. Izstādi Latviešu avīzes 200 ceļā uz mediju sabiedrību iepazīstina ar izcilām personībām, kuras piedalījās avīzes veidošanā un ļauj interesentiem ielūkoties laikraksta ziņuslejās, vienlaikus atspoguļojot konkrētā laikmeta fonu. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.